Iziet. Ei! Čau! Čau, vecīt! Tas viss nav bišķi pa augstu priekš. Tāpēc es iekāpu. Minus 7 grādi. Tāpēc es iekāpu mašā. Go, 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 go! Go, go, go! Iziet, ko mēs daram? Mēs braucam pakaļ Monstam. Es viņu sen nesu saticis. Tiešām. Aizbraucam. Pastamies kā viņu. Aizbraucam. Pastamies kā viņu vietu. Čau! Pastamies kā viņu. Saru viņam duris, nezinu. Kas esi? Baigi. Plikē visi. Čau. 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 Nē, nu kā, jūs neesat pamanījuši vasarā vai ziemā aptuveni plus 7 grādi ir? Nu jā, taisnība. Ķermenis jau adaptējās. Nē? Ok. Tā kā izlīdzināties mākslinājums. Es domāju, ka tev... Nu kā iet? Super. Nu, viņi vairāk nedabūs. Es dzirdēju, jums ir jauna dziesma? Jā, jā, jā. Es dzirdēju, bet kad viņi jādziedi. Piedalās, jā. A, kas piedalās? Pagaid, noskaidrosim vienu. Okay. Kas piedalās? Goran Gora vai Jānis Holšteins? Goran Gora. Goran Gora piedalās? Jā. Okay. Ei, nu, kā tad skan tā jaunā dziesmība? Nu, kā skan? Nu, šitā skan. Pagaid, trolejbus skan. Palaižam trolejbus. Lai viss mierīgi ir. Viņš man... ka viņam... Jā, jā, es zinu, bet nu, tagad... Tagad sanāca tā. Viņš vispār saprot štēles. Nē, ir labi, labi. Lai jau brauc. Un jāsaka, Valters Sprūčs šeit ir iespēlējis lieliski. Pārāk mēs tuvu dzīvojam. Ticu es vairāk tālumam. Sniegs ir balts, pelēkā upe tīrāk šalts. Tumā klums nebrīvīgs, tumā klums masusīs. Tālumā tums pārvēršas, nezina vien. Notiek tas, kas nenes vaizne savā istabā, neprasī, lai zvaigznē izdabā, zvaigznē tvīvumā būs grūti ciest, zvaigznē ciest, augšanis, zvaigznē ciest, prīmā. Zvaigznē kļūvumā
Man patīk, ka tas sitiens beigās, viņš tā kā punkts uz īri.